Apzinoties jaunu, mūsdienīgu un kvalitatīvu dzīvokļu trūkumu, valdība pieņēmusi lēmumu uzsākt programmas īres mājokļu Latvijas speciālistiem īstenošanu. Tā tiks realizēta pēc privātās publiskās partnerības principa. Pirmajā lotē plānots izbūvēt 1290 pieejamas cenas īres mājokļus 6 pašvaldībās, tostarp arī Daugavpilī. Mēs tagad atrodamies Rūgiļu ciematā, un šeit tuvākajos gados Daugavpils pašvaldībā plāno realizēt projektu, uzbūvējot daudz dzīvokļu dzīvojamo māju ar izērējamiem dzīvokļiem priekš mūsu pilsētas speciālistiem. Uz doto momentu mums ir brīvie dzīvokļi, bet, diemžēl, mūsu dzīvojamais fonds un mūsu īpašuma nav jaunā dzīvojamā fonda, un mūsu pilsēta ar to ir problēma. Līdz ar to mūsu pilsētas pašvaldība ir pieņēmusi lēmumu risināt šo jautājumu, uzsākot šo projektu realizāciju. Tie speciālisti, kuri brauc strādāt pie mums reģionā, pilsētā, tāpat arī Daugavpils reģionālā slimnīca, vai no mūsu pašvaldības uzņēmumos vai uzņēmumus, kuri strādā mūsu pilsētā, tie speciālisti un viņu prasības ir diezgan augstas, un tie speciālisti tomēr gribētu arī dzīvot jaunās izbūvētās daudz dzīvokļu dzīvojamās mājas. Pie mums pilsētā ir vairāki uzņēmumi, kuri strādā uz eksportu, un pie viņiem arī strādā speciālisti no ārzemēm, un tie ir gatavi arī tīrēt dzīvokļus jauni izbūvētajā daudz dzīvokļu dzīvojamā mājā. Pēdējos gados pašvaldībā redzama diezgan pozitīva tendence. Redzot lielu pieprasījumu pēc jaunas dzīvojamās platības, vairāki attīstītāji sākuši celt jaunbūves reģionā. Tomēr dzīvokļi, kas apmierinātu jauno speciālistu un viņu ģimeņu prasības, vēl joprojām trūkst. Īres mājokļi Latvijas speciālistiem programmas ietvaros jaunie dzīvokļi tiks izbūvēti Nometņu ielā 103. Mēs kā pašvaldība no savas puses izvēlējamies un piedāvājam priekš šī projekta realizācijas ļoti attīstīto vietu, un gadu iepriekš jau pašvaldība realizēja šeit projektu, nosvaltēt piebraucamos ceļus, izbūvēt inženierkomunikācijas, izbūvēt gaju ietves, gan arī autostāvu laukumus. Tepat arī aiz muguras ir plānots uzbūvēt lielveikalu, līdz ar to tā teritorija ir ļoti pievilcīga, jo šeit blakus ir bērnu dārzs, laba sabiedriskā transporta savienošana, netālu atrodas Rūgiļu ūdenskrātuve, kur cilvēki vasaras sezonā atpūšas. Šeit mēs arī būvējam pie tās Rūgiļu ūdenskrātuves, arī realizējam projektu, būvējam jauno ceļu ar apgaismojumu, ar veloceliņu. Līdz ar to tas projekts būs veiksmīgs no tās viedokļa, ka tā vieta jau ir sagatavota priekš šī projekta realizācijas. Mēs plānojam, ka šo māju izmantos mūsu medicīnas darbinieki, pašvaldības darbiniekiem, kur patiešām ir iespēja un arī vēlme dzīvot jaunu izbūvētā daudz dzīvokļu dzīvojamā mājā, gan arī speciālisti no mūsu pilsētas uzņēmumiem. Finanšu ministrijas virzītās PPP programmas īres mājokļu Latvijas speciālistiem realizācija uzticēta valsts nekustamajiem īpašumiem. Pirmie modernie energoefektīvie un cenu ziņā pieejamie dzīvokļi tiks nodrošināti 2030. gadā.